Re, viss ēters ir te! Pastiprināta nedēļas nogalē sola strādāt valsts policija. Likumsargi uzraudzīs ceļu, satiksmes drošību un noteikumu ievērošanu un strikti vērtēs, kā cilvēki ievēro epidemioloģiskās drošības prasības. Strādājam mēs pa visiem reģioniem, neatkarīgi no apdzīvotas vietas vai ārpus apdzīvotas vietas, iespēju robežās kontrolējam visās iespējamās vietās. Vai jūs kontrolēsiet arī pulcēšanās vietas, varbūt kādi cilvēki kaut kur būs vienkopus sagaidījis jauno gadu, būs izgājuši ārā? Jā, šajā laikā arī šie ierobežojumi tiks kontrolēti, šīs publiskās vietas, pulcēšanās vietas te skaitā. Kaut arī valdība lēmusi, ka jaungada naktī saimniecisko pakalpojumu sniegšanas un pasākumu organizēšanas darba laika ierobežojums netiek piemērots, policija atgādina, ka paliek spēkā visas pārējās epidemioloģiskās drošības prasības, piemēram, distances nodrošināšana, cilvēku skaits pie galdiņa, fiksētas un personalizētas sēdvietas kultūras pasākumos. Jaungada naktī sabiedriskās ēdināšanas pakalpojums klātienē drīkstēs sniegt un saņemt tikai personas ar derīgu COVID-19 vakcināciju. Vai pārslimošanas sertifikātu.